mani pa diviem, pa trim. Kopā mēs tikai skrienam un skrienam atsevišķi pret sienām uz trim. Atvilknē būs, izmantos droši vien tikai dažus, bet daļu lielāko, protams, nē. Mana dziesma ir gandrīz paveiktā, mikrofonu izaujiet, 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 Oh,
es esmu nemirstīgs. Man kaut kādā ziņā Dievu pat ir nedaudz žēl, jo Dievi, kad tie nomirs, nonāk debesīs, pie manis. Atnāca vakarā pie manis uz vīni, mēs ar grupu mazliet uzdzīvosim. Paņem līdz meiteni. Tev taču ir meiteni.
Žēs ielās netīrās, asinis plaukstās, kas mugurai ieskaras. Asinis rietošos, krūšu galiņos, asinis istabā, kurā es pamostos. Asinis kulpošā, rokas kukafijā, asinis matē, kas bērnu jājā. Asinis sarkanā, kā rokā malijā, asinis kuālā un vēsturis grāmatā. Asinis neprasā, vai tevi. Asinis ziņās, ko sen jau vairs neskatās. Asinis ārvalstu, vēstnieku sarunās. Asinis pirkstos un bērnības atmiņās. Asinis milnieku atstātā palagā. Asinis visur, kur nav iestaigā. Asinis saurietā, asinis saurietā, asinis dziesmā un glāze pielietā. Asinis neprasā, vai tevi mīlēs. Asinis neprasā, vai tevi mīlēs. Asinis neprasā, vai tevi mīlēs. Asinis visur, laiku aizīt. Asinis neprasa, lai mani mīlu. Thank you.
tik dzirdēju par mās. Līdz viņam mēs nevienam neatļāvu, pēc viņam man vairs cita neatrast. Es nesaprotu, kāpēc tik saldi, tik pretīgs viņš tik skaudri kārdinu aš. Pēc viņa višie tukšķi svētku galdi, ir viņa lūpas laikam kaut kas nevējoš. Ir katrā muļķībā galvīgā, ir katrā gudrība nā. Visi vārdi rakstās tik līdzīgi, vairāk vai mazāk, izņemot vienu vārdu, kurš maita, nenāk un nerakstās, septīto vai sesto dienu. Visi vārdi ir ierasti un muļķīgi, ja nu vienīgi tie par naudu pārdod kuru. Ir neliešu pēdējais patvērums, man neprasiet, kas labs, kas slikts, es masu mēdīs rašītu dzirdi. Vārdi ir neliešu pēdējais patvērums, man neprasiet, kas labs, kas slikts, es masu mēdīs rašītu dzirdi. Visi vārdi no zilbēm un atstarpēm, izņemot piedodiet jaunākās ziņas, kuras es sadalīt godīgi neprotu, laikam par daudz man tās sirdsapziņas. Vārdi ir ierasti un muļķīgi, ja nu vienīgi tie par naudu pārdod purus. Vārdi ir neliešu pēdējais patvērums, man neprasiet, kas labs, kas slikts, es masu mēdīs rašītu dzirdi. Vārdi ir neliešu pēdējais patvērums, man neprasiet, kas labs, kas slikts, es masu mēdīs rašītu dzirdi. Pēdējais patvērums, man neprasiet, kas labs, kas slikts, es masu mēdīs rašītu dzirdi. Thank you.
asinis. Tu zini, viņš nespēja nomirt. Es arī to vairs nespēju. Manu uzticību kājām spārdi, es tagad visu apspļaudīts un nīsts. Šai pasaulē, kur pēk un pārdod, es cerēju, ka kaut kas vēl ir tīrs. Es cerēju, būs mīlestība mūžīgā, kā vecās filmās reizēm rādā. Ir neviltotā viena sajūta, kad vakardiena sāda noplēsta. Šai pasaulē, pēc un pārdomā, es cerēju, ka kaut kas vēl ir. Viena sajūta, kad sāk. Es cerēju, ka kaut kas vēl ir īsts, kā vecās filmās reizēm rādā. Cik sāpīgi tā dzīst, es saprotu, no acīmāda no lēstā. Šai pasaulē pēk un pārdomām, es cerēju, ka kaut kas vēl ir īsts. Šai pasaulē ir neviltotā tik viena sajūta, kā
tuos Trafalgarā. Lai saukušie kari noskatās mums vēl priekšā ir kari pasaulēs. Osinīs dedzinā Tāds esi tu, akāpēj.
Mans smadzenes cilvēkam pat līdzās reizē. Sejas gadsimtiem, gadsimtiem audzētās, pārvēršas man līdzās kiepeši.
pieder tava dzīvība, tev pieder mana miesa, kam mums tāda brīvība, tik izdzindusi liesa. Man pieder tava pasaule, tev pieder sirds apziņa, šķiet godīga būs apmaiņa, tev roze man ziedlapiņa. Tev tagad sāpēs, nebaidies, man sāp jau visu dzīvi. Tik neaizmirsti, kāpēc vispār cilvēki ir brīvi. Tev tagad sāpēs, nebaidies, man sāp jau visu dzīvi. Tik neaizmirsti, kāpēc vispār cilvēki ir brīvi. Ir mana dziesma pabeigta, ir mana elpa galā, vai man vēl būtu jāpaliek šīs bezgalības malā. Tev pieder mana dzīvība, man pieder tava miesa, kam mums tāda brīvība, tik izģindusi liesa. Tev tagad sāpēs, nebaidies, man sāp jau visu dzīvi. Tik neaizmirsti, kāpēc vispār cilvēki ir brīvi. Tev tagad sāpēs, nebaidies, tam sāp jau visu dzīvi. Tik neaizmirsti, kāpēc vispār cilvēki ir brīvi. Sektorā ir miers, tikai manā
gāzes sektorā ir miers. Tikai miers.
aicinām uz skatuves radošo grupu režisoru Martu Elīnu Martinsonu. Scenogrāfs Ivars. Jā, Glimbergs, piedošanas. Horeogrāfs Agrīt Kaužēni. Kostīm māksliniece Agnete Krišjanova. Grīma māksliniece Sintija Kravica. Gaisa māksliniece Oskars Pladaiskalns. Kamēr kopš muklēs vēlas ļoti sirsnīgi pateikties arī kultūras centra Iļķuciems projektu vadītājai Lienai Spalvai un skaņu režisorei Elinai Karasevai. Un milzīgi pateicību mūsu sponsoriem, firmai Hydrox, firmai Medilink, firmai Minsparks un Gatiem Atsliņam personīgi par lapu asins.lv, Rīgas domē par atbalstu valsts kultūra kapitāla fondam, par atbalstu visiem privātajiem ziedotājiem un jums, mīļie dārgie, kas paciet mūsu pusotru mēnešu mēģinājumu maratonu. Milzīgs paldies jums! Milzīgs paldies! Thank you.